kas tas tāds ir? Zvani. Zvani. Tev ir seks? Kā tāda baba uzvedies, jai baba? Paldies Dievam citām sievietēm. Es neesmu. Viņš nevietēj. Kas tad mums? Šodien modē? Mēs vai vecais Harijs? Dzeltenās kerberis man atbriņo. Es ciesi nevaru dzeltenas putus. Būtu tev tāds sieva kā manajā, tu redzēji. Kā visu čeko? Visu sako varbūt ar